Pagājušajā epizodē mēs noskaidrojam, kas ir dators un no kā tas sastāv. Bet lai arī salikt datoru ir lētāk nekā to gatavu nopirkt veikalā, vienalga jārēķinās ar pāris simt eiro lieliem izdevumiem. Ko darīt, ja man piemēram ir tikai kādu 40? Tādā gadījumā ir iespējams nopirkt Raspberry Pi, kas ir dators kredītkartes izmērā. Tas maksā tikai 30 eiro un ar to var veikt tādas pašas pamatfunkcijas kā ar lielo datoru, ko mēs tikko salikām. Gluži kā stacionārajam datoram, Raspberry Pi pats par sevi ir tikai dēls. Bez programmatūras ar to neko paveikt nevar, kā arī tam ir nepieciešama atmiņa. Un Raspberry Pi kā atmiņa izmanto micro SD kartes. Būtu vēlams, lai karta viņam ir vismaz 8 gigabaitus liela, citādi nebūs īsti vietas, kur dzīvoties. Ir nopērkams kartas, kurās operātājsistēma jau ir iekšā, bet mūsējā ir tukša, tāpēc liksim operātājsistēmu virsū paši. Lai pielādētu Raspberry Pi operātājsistēmu, ir jādodas Raspberry Pi mājaslapa, kas ir raspberrypi.org. Un ir jādodas uz sadaļu Downloads. Šeit var redzēt iespējas, lai plādē dažādas operātājsistēmas, kā piemēram Ubuntu, ko mēs instalējām uz lielā datoru. Arī Windows versija, speciāli priekš Raspberry un citas. Bet mēs izvēlēsimies Noobs operētāju sistēmu, kas sevī iekļauj Raspbian sistēmu, bet Noobs nāk līdz RIH, kas atvieglo uzsākt darbu ar Raspberry Pi. Ir iespējams izvēlēties Offline and Network Install un Network Install Only. Izvēlēsimies Offline Install. Kad Noobs sistēma ir lejpielādēta, tā ir jākopē uz atmiņas kartas. Kad atmiņas karta ir sagatavota, lai darbotos ar Raspberry Pi, ir nepieciešams vēl tikai monitors ar HDMI izeju, USB barošanas bloks, kas dod vismaz 1,5 līdz 2 ampēru stipru strāvu, kā arī tastatūra un pele. Pirmā mēs pievienojam monitoru, pēc tam tastatūru, pēc tastatūras pele. Un kā paša pēdējā ir jāpievieno barošana, jo tā, ka to pievieno, Raspberry ieslēdzas. Kad Raspberry ir ieslēdzies, ir jāuzinstalēja sistēma, ka šeit ir redzams, ka tiek piedāvāts tikai Raspbian, to pašu arī ir jāinstalē. Te būs nepieciešams kāds laiciņš, līdz sistēma tiek uzstādīta. Kamēr instalējas operētāja sistēma, ņemsim otru Raspberry un paskatīsimies, no kā tas sastāv. Tāpat kā jebkuram citam datoram, tam ir gan procesors, gan atmiņa, gan arī videokarte. Šajā gadījumā tas viss atrodas šajā mikročipā. Tam ir 4 USB līgzdas, Ethernet tīkla ligzda, HDMI video izeja, audio izeja un kompozītā video izeja, kas ir šajā pašā ligzdā. Kā arī pats interesantākais – 40 GPIO kājiņas. GPIO nozīmē General Purpose Input Output, tātad pa tām var dzīt iekšā vai dot ārā, jebko, kas ienāk prātā. Piemēram, šeit var pieslēgt jebko, sākot no lampiņām un slēdzīšiem līdz pat visādiem sarežģītiem sensoriem, temperatūras, gaisa, mitruma, kā arī dabūt laukā dažādus savienojumus, piemēram, seriālo. Tikmēr sistēma jau ir gatava, atliek tikai sagaidīt, kamēr Raspberry no jauna ieslēdz un atsvars sākt darbu. Kā var redzēt, Raspberry jau komplektā nāk ar dažādām programmām, piemēram, dažādiem programēšanas vidēm. Mums ir jau aplūkot to Scratch, tu var Python programēt, kā arī citas programēšanas valodas. Nāk arī LibreOffice, lai varētu strādāt ar teksta, izklājlapu un prezentāciju dokumentiem. Ir interneta pārlūks, e-pasta klients, arī VNC klients, kā arī Raspberry nāk kopā ar Minecraft, kas gan ir speciāla Pi versija. Bet, protams, kā jau daudz kas datoru lietās, ne viss ir tik nopietns. Piemēram, uz Raspberry Pi var izveidot arī retro spēju konsoli, ko kopā es ar vienu manu draugu jau esmu paveicis. Var to nodemonstrēt. Nu, slēdz klāt. Labi. No sākuma ir jāizslēdz šis, lai varētu pievienot manējo. Pievienoju. Un kā jau katrai kārtīgai spēju konsolei, arī šī ir vajadzīga pults. Un lai šito dabūtu pie dzīvības, tev pašam daudz darba nācās ielikt, jeb to retropai, tu tāpatās kā Raspbian varēja kaut kur nokačāt. Nu, tur līdzīgi, tur pat internetā daudz pamācījumu, un īstenībā tas nemaz nav tik sarešķīti. Šeit tu redzēji, ka ir dažādas veidas konsoles, kā piemēram pirmais PlayStation, NES, Nintendo 64, Mega Drive. Man ir sārāk iet pie sirds Mario Kart 64. Tātad, kā redzams, par samērā lētām naudām un bez lielām pūlēm tiešām var tikt vainu pie strādājušu datoru vai pat pie konsoles. Tas arī šajā epizodē viss. Nākamajā šo pašu kredītkartes izmēru datoru savienosim ar Arduino platformu.